Izglītības un zinātnes ministrijas finansētais projekts Lec pāri debesmalē, ko šogad īstenoja Līvānu bērnu un jauniešu centrs, deva iespēju jauniešiem aktīvi pavadīt brīvo laiku, ne tikai piedzīvojot asas izjūtas augsto virju parkā Jaunmārupē, bet arī piedaloties ekspedīcijā pa Līvānu novada apkārtni un viesojoties vairākos jauniešu centros. Tomēr projekta laikā jauniešiem bija iespēja arī veicināt savas un citu novada jauniešu dzīves uzlabošanu ilgtermiņā. Projekta mērķis arī bija veicināt jauniešu informētību, nodrošināt brīvā laika aktivitātes, gan arī vairāk mēģināt iesaistīt jauniešus līdzdalības procesos pašvaldībā. Lai veicinātu jauniešu piedalīšanos lēmumu pieņemšanas procesos pašvaldībā, viena no aktivitātēm ir Līvānu jauniešu domes izveide. Un mums ir sagatavots šobrīd tā kā dokumenta projekts jauniešu domes nolikums. Un arī bijusi arī pirmā tikšanās, kur mēs tā kā jau mazliet izskatījām, ko tur vajadzētu uzlabot. Tāpat centrs ir iegādājies jaunu datoru, lai jaunieši varētu izveidot Līvānu novada jauniešu mājaslapu. Lapa jau ir izstrādāta, bet pagaidām tā vēl darbojas testa režīmā. Projekts ļāva piesaistīt arī vienu jaunatnes darbinieku uz pusslodzi, jaunieti, kura palīdzēja īstenot visas aktivitātes. Iepriekš es darbojos jauniešu centrā kā brīvprātīgā vairākus gadus. Un nu, pat šogad es arī pabeidzu savu izglītības ceļu, tā teikt, un man jaunatnes lietas speciāliste piedāvāja to iespēju, un es ar lielāko prieku piekritu. Jaunieta stāsta, ka viņa ieguvusi lielu pieredzi un motivāciju darboties. Galvenās lietas, ko esmu iemācījusies, ir atbildība par to, ka nu, tad, kad tas ir brīvprātīgi, tad tu varbūt nepiedomā tik daudz. Ai, nu labi, man šodien negribas aiziet uz to jauniešu centru. Sarunāšu, ka ne kādu citu dienu, bet tad, kad jau tas ir, tā teikt, ar motivāciju, ar atalgojumu, kad tu jau saproti, ka tā teikt, tavs darbs tiek novērtēts un ir tāds lielāks pārsvar varbūt darboties. Kopumā visās aktivitātēs iesaistījās 50 Līvānu novada jaunieši. Projekta kopējās izmaksas bija 4200 lāti, ko 100% apmērā finansēja Izglītības un zinātnes ministrija. Sandra Pēgļkāne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.